Jāzepa Vito Latvijas Mūzikas akadēmijā notikusi svinīga līguma parakstīšana par Eiropas reģionālās attīstības fonda finansējumu piesaisti trīs Latvijas kultūras augstskolu mācību telpu un studiju programmu kvalitātes uzlabošanai. Jāzepa Vito Latvijas Mūzikas akadēmijai, Latvijas kultūras akadēmijai un Latvijas mākslas akadēmijai piešķirs vairāk nekā 3,3 miljonus latu no ERF finansējumu. Ja izdosies veiksmīgi piesaistīt līdzfinansējumu, projektu realizācijas pabeigšana plānota jau 2012. Gadā. Jā, notikums ir priecīgs, bet, kā jau es teicu, tas jau mums ir diezgan ilgs šis laika process bijis, kad mēs ar šiem projektiem strādājam. Un šodien ir tāds pieturs punkts, kad mēs noslēdzam šo līgumu, bet no akadēmijas nākotnē tas, protams, ļoti varētu izmainīt. Pirmkārt, jau mums trūkst telpas mācību procesam. Tā būtu bēniņa izbūve, 29 jaunas klases, ne tikai klases, skaņa ieraksta studija, tas būs lifts. Pilnīga fonoteks pārbūve ar ļoti modernu aparatūru un, protams, mūzikas instrumenti, 4 flīģeļi, pianīni, mūsu akadēmijas ārpuses renovācija no Raiņu bulvāra puses, kur tiešām pašlaik šī māja sevišķi labi neizskatās, bet nu, viņa ļoti izmainīsies. Un arī vestibila pārbūve ir dažādas, teiksim, komunikācijas un varētu teikt informāciju tīri vizuālā, lai cilvēks, kas ienāk akadēmijas vestibilā, viņš uzreiz iegūst informāciju, teiksim, kāda koncerta notiek, kādas meistarklases, un tā kā tas būs ļoti pieejams visiem cilvēkiem. Kultūras akadēmija, iegūstot šos te līdzekļus, rekonstruēs ēku Dirnavielā 46, kas ir akadēmijas īpašums, un kur tā dēvēto jau, ko daudzi jaunieši zina zirga pastu, kas ir pašā Rīgas centrā, koka ēku, kurā tad jau šobrīd ļoti ilglaicīgi strādā mūsu topošie aktieri un režisori. Nu, tātad izveidojot šajā ēkā tādas iespējas, lai tas ikdienas process viņiem pilnā mērā studiju laikā tiktu nodrošināts ar mēģinājumu telpām pienācīgi, ar telpām, kurā sadzīvē būtu ērtāk, lai pēc tām diezgan fiziski smagajām dejas un kustības nodarbībām varētu arī nomazgāties un sakārtot sevi nākošajām darbībām. Un arī pieredz, tas dos iespēju pašā Rīgas centrā arī laika pa laikam, tad, kad tas tiks veikts, laika pa laikam skatītājiem, nu, cilvēkiem, rīzniekiem, ne tikai rīzniekiem arī atnāk un redzēt, ko tad viņi ir izdarījuši, kādas fragmentas sagatavojuši, kādas lūgas iestudējuši, kādas happenings sagatavojuši, tātad informēt sabiedrību par to, ko viņi ir izdarījuši. Ja, jo īstenībā Latvijas valstī tas ir pirmais, nu, Latvijas visā pastāvēšanas laikā teātra fakultātē nekad nav bijis savēku. Viņi ir visur, arī šeit konservatorijā ir strādājuši un ir īrējuši cits telps no tā, un šī ir tagad no tā pirmreize iespēja, lai būtu pilnīgi savs telps. Sapnis ir īstenot jauna studiju kompleksa izbūvi akadēmijas pagalmā, pārbūvējot jau tur esošās palīgākas jaunā tādā studiju kompleksā, divstāvu modernā studiju telpās, kas tiktu aprīkots ar vislaikmetīgākajām jauno mēdiju un multimēdiju iekārtām, lai nodrošinātu studējošiem iespēju apgūt visjaunākās tehnoloģijas un iekļaut to viņu studēšanas praksē un apgūt un izmantot tālāk viņu radošajā darbā. Jāpiebilst, ka pirmās vienošanās par līdzekļu piešķiršanu šajā ERF apakšaktivitātē tika parakstītas jau aprīlī ar 8 koledžām Latvijā par kopējo summu 2,7 miljonu latu. Līdzīgas vienošanās tika parakstītas arī ar Ventspils un Vidzemes augstsko karjeru, Stradiņu universitāti, Rīgas tehnisko universitāti un Latvijas universitāti par kopējo summu vairāk nekā 47 miljonu latu. Tuvāko nedēļu laikā vienošanās tiks parakstītas arī ar citām Latvijas augstskolām.